for 25 years almost. Mani sauc Rastislavs, un es esmu priesteris jau 25 gadus gandrīz. I'm a religious missionary priest, redemptorist. Es esmu arī konsekrētais, tad redemptorists. And there are two my brothers. They will share them. Šeit ar man līdzās ir arī mani brāļi. And so I've been living in Kaunas, Lithuania now for 6 years, and in September we started 7th year. Tad 6 gadus jau esmu nodzīvojis Kaunijā un Lietuvā, un tad 7. gads jau tagad šodien sākas. We do parish missions. Un mums ir bijuši tādas draudzes We work misijas. in the university in Kaunas. Mēs strādājam arī Kaunas universitātē. In the biggest prison of Lithuania. Un arī Lietuvas lielākajā cietumā. So we have many new friends. Tad mums ir ļoti daudz jaunu draugu. And we work a lot with youth. Un mums ir arī ļauts strādāt daudz ar jauniešiem. And then at the back there are 2 friends, lay missionaries. Un aizmugurē mums tur ir arī laju misionāri. Also, they will share. Arī viņi dalīsies. So I felt like what I should do. Un tas, ko es tā kā jūtu, kas man bija jādara. Because they are very precious. These people, we walk together. Šie cilvēki man ir ārkārtīgi dārgi, jo mēs like a family. Strādājam kopā kā tāda ģimene. So I feel like I shouldn't block their sharing. Un es arī jūtos tā, ka man negribētu bloķēt to, so kā I will viņi speak dalīsies. shortly at the end. Tāpēc es kā bišķiņ beigās, just to summarize it. Es tā kā nelielu kopsavilkumu uztaisīšu beigās. And I want them to share what is on their heart for you, right? Un es vēlos tā, lai viņi ir tie, kas dalās ar jums ar visu to, kas ir viņiem uz sirds. So I will ask Vaida to start. Tāpēc es aicināšu Vaidu, lai viņi nāk. Paldies. I am Vaida. Man sauc Vaida. 14 years married Arturas, my lovely husband. 14 gadus, kā esmu precējusies ar savu brīnišķīgo vīru Arturu. We have 2 children. Mums ir 2 bērni. One is 3 years guy, and the girl is just 1 year and 2 months. Tad 3 gadniece un gads un 2 mēneši. Jā. I am working in Kaunas Archdiocese Kurijā as the head of pastoral program. Es strādāju ar Kaunas archdiocēses Kurijā kā pastorālās programmas vadītāji. And we are from community, the tree of mercy, the tree of life. Mēs esam no kopienas dzīvības koks un žēlsirdības. The mission community, so we are just doing the mission school together with brothers, with lay people. Tā ir misiju, tāda kustība kopiena, kas darbojas kopā ar lajiem. I would like to share 3 things. Un es gribētu dalīties ar jums par 3 lietām. One is, I think that all of them, it will be who is helping me not to lose hope, staying in the church and in the mission. Tad viena no tām būs par to, kas man palīdz nepazaudēt cerību, paliekot baznīcā un paliekot misijā. The first one is that we, as the Christians, we are the prisoners of hope. Tad pirmām kārtām mēs, kā kristieši, mēs esam cerības cietumnieki. And it's not easy, or maybe it's not possible. Un man tas pašai šķiet, gandrīz neiespējami. To run away from hope and from joy if we are living with Jesus. Aizbēgt no cerības un Jēzus, ja mēs dzīvojam if we are living with Jesus. Ja mēs dzīvojam ar Jēzu. And the line, when I came here to this room and we were praying in the beginning of worship, un sākumā, kad es ierados šajā telpā, tajā pielūgsmes sākumā, it was from the letter of Romans. Man nāca šī rakstu vieta no vēstules romiešiem 12:12. Be joyful in hope, patient in affliction, and faithful in prayers. Esiet tad priecīgi cerībā, pacietīgi bēdās un uzticīgi savās lūgšanās. Quite often I am asking myself, if the people can see in my eyes that Jesus is life. Un bieži vien es pati sev jautāju, vai tad, kad cilvēki paskatās manās acīs, vai viņi redz to, ka Jēzus ir dzīvs. And if Jesus is living in me, un ja Jēzus manī dzīvo, if I am letting him to look as to my brothers and sisters, like from the window. Ja es ļauju Jēzum caur mani raudzīties uz manām māsām un brāļiem, līdzīgi kā pa logu, ja? If no, something is wrong with my relationship with Jesus. Ja gadījumā tas tā nav, tad ar manām attiecībām ar Jēzu kaut kas īsti nav kārtībā. Maybe I
need to go for confession, for example, Varbūt man vienkārši ir jāaiziet uz grēksūdzi, or to ask the prayer of my brothers and sisters. vai varbūt man ir jāpalūdz manu brāļu vai māsu aizlūgšanu. Because I am sure that He would like to look through our eyes, to speak through our lips, and to love with our heart to our brothers and sisters who didn't know Him. Jo es esmu pilnīgi pārliecināta, ka Jēzus pilnīgi noteikti grib raudzīties ar mūsu acīm, runāt ar mūsu lūpām un arī mīlēt ar mūsu sirdīm, un tā, lai mūsu brāļus un māsas. The second point is if I am answering to God, to my vocation, to my calling. Otrais jautājums man ir tāds, vai es atbildu Dievam uz to savu aicinājumu. I was 18 years in one community from the beginning, and the last 7 years I was the leader in community. Un par pēdējos 7 gadus esmu bijusi šajā vienā kopienā kā vadītāja, arī no sākuma. But the last 5 years being in the past my community, I was feeling that we are losing. Un pēdējos 5 gadus šajā kopienā es kaut kā sajūtos tā, kā mēs kaut ko zaudējam. We are losing the reason why God invited us to be community. Un patiesībā mēs zaudējam to pašu, tā teikt, to pašu iemeslu, kāpēc Dievs vispār mūs aicināja, lai mēs kļūtu par šo kopienu. Because we came together to do the mission school and to do missions. Jo mēs esam nākuši kopā, lai pildītu misijas un arī misijas skolās būtu. And after maybe 7-10 years of doing this, Un varbūt pēc 7-10 gadiem, kopš kā mēs to darījām, our community people, they thought that we are too tired to do this. Mūsu kopienas ļaudis sāka teikt, ka viņi jūtas, mēs jūtamies pārāk noguruši jau to darīt. After a few years, maybe 7 years, I was fighting with community people to pushing them to do the mission and the mission school. Un tad kaut kādus 7 gadus es cīnījos ar šiem cilvēkiem, lai tad notiktu šīs misijas skolas, lai viņi tajās darbotos. And the last year I was just praying and asking, where is God's will? Un pēdējo gadu faktiski es vienkārši paliku lūkšanās un lūdzu, lai Dievs man parāda, kur tad ir viņa griba. And after this, maybe somebody knows the Boguš from the River of Life community from Slovakia. Varbūt kāds no jums zina Bogušu no dzīvības upēm no Slovākijas šo kalpotāju. He gave me the answer. Un viņš man sniedza atbildi. That the Lord will not ask you if you were with these people. If you were? Jeigu tu buvai su tais žmonėmis. If you were with these people, like community people together. Ja jūs būtu kopā ar šiem te kopienas cilvēkiem, but he will ask if you fulfilled his will. Viņš neprasīs jums to, vai jūs bijāt kopā ar šiem kopienas cilvēkiem, bet viņš mums prasīs, vai jūs pildījāt viņa gribu. And for me it was the answer. I left the community after 18 years. Un tad man tā bija tad atbildi, jo you left the community? Yes. Un pēc 18 gadiem tad Vaida pameta šo te kopienu. I was just praying, sometimes alone. Un dažreiz es vienkārši viena pati lūdzos. And the Lord gave us the new people with whom we was starting to do the mission school, and already 7 years when we are doing. Tad Dievs mums deva tā kā jaunus cilvēkus šajā kalpošanā, un jau 7 gadus mēs ar viņiem kopā darbojamies. So this is for me like invitation not to forget always to ask the Lord if we are fulfilling His will. Šis ir patiesībā aicinājums mums visiem un ikvienam tā teikt atcerēties to, ka Dievs vienmēr vēlās, lai mēs lūdzam pēc tā, vai mēs pildām viņa gribu. Not that if I am happy just to be with these people, but if I or we as a community fulfilling His will. Ne jau tikai to, ka es, teiksim, kopā ar šiem cilvēkiem jūtos kaut kā vienkārši laimīga, bet vai es pati un kopā ar šiem cilvēkiem, vai mēs pildām viņa gribu. And the last point is don't be afraid. Un pēdējais punkts, ko vēlos pateikt, ir vienkārši nebaidieties. The things what is going around is nothing new. Tās lietas, kas notiek visrīķī, tas nav nekas jauns. The Pope Benedict XVI, at this moment he was the father Ratzinger. Tad pāvests Benedikts 16. tajā laikā, gan viņš vēl bija tēvs Ratzingers. In 1969, 1969. gadā
he spoke that the hard time is coming to the church. Viņš jau runāja par to, ka baznīcu sagaida smagi laiki. And we are losing the light and the fire in the church. Un mēs zaudējam šo te gaismu un uguni baznīcā. And the real problem at the moment of our history is that God is disappearing from the human horizons. Jo lielākā problēma ir tāda, ka Dievs tā kā sāka pazust no cilvēciskiem horizontiem. And what we can do as the Christian, Un ko mēs varam darīt kā kristieši, to show for our people who are around us, lai parādītu tiem cilvēkiem, kas ir ap mums, not just any God, nevis kaut kādu tur Dievu, but the Jesus who was died and resurrected. bet gan Jēzu, kurš nomira un augšām cēlās. And from this, when the church is a little bit going down, Un no tā brīža var teikt, ka baznīca tā kā mazliet nokāpj lejā. from this small numbers of people who will stay faithful for Jesus, Un, respektīvi, baznīca varbūt kļūs mazāka, bet viņa būs piepildīta ar cilvēkiem, kas paliks uzticīgi Jēzum. the church will grow up. Un no tā punkta tad baznīca atkal pieaugs. So we are living with this hope, and thanks be to Jesus Christ that He is always with us, and we are the prisoners of hope. Mēs dzīvojam ar Jēzu, un mēs arī no viņam dodam visu slavu, un mēs esam šie cerības. Kestutis. Hello. My English is not so good, but I will talk maybe Lithuanian language. Translate. Okay. Translate. Yes. You're from Lithuania. Will you manage? In Russia, I don't know. It's similar to Latvia. I know Russia language. Okay, sorry. This is for you because you need from Lithuania. Yeah, yes. Sorry. So you'll be short, don't worry. 3 languages. Taip, aš esu Kestutis iš Kauno. I'm Kestutis from Kaunas. Tāds Kestutis, esmu no Kaunas. Šiuo metu aš dirbu Kauno arkivyskupijos kurijoje. Now I work in Archbishop's Curia. Es šobrīd strādāju pie arhibīskapa kurijā. Prieš tai dirbau vienos valstybinės tarnybos vadovu. Before I was responsible for one governmental organization. Pirms tam es biju atbildīgs par kādu valstisku organizāciju. Tai aš dirbau 25 metus. 25 years. 25 gadu garumā. Turiu 2 sūnus. I have 2 sons. Man ir 2 dēli, Dēļ visi skiriasi. But I'm divorced. bet es esmu šķīries. Tai trumpai manęs paprašė pasidalinti patirtimi, ką veikia aplamai vyras bažnyčioje ir ką šventoji dvasia nori pasakyti bažnyčioje I want to per vyrus. maybe speak more to men today. Šodien vēlos vairāk runāt uz vīriešiem. Tai aš manau, kad iš savo pavyzdžių norėčiau pasakyti, kad mes vyrai bažnyčioje turim būti pavyzdžių, bet patikimų pavyzdžių. Today, people look at us, men, in the church, and they want to see an example which is reliable. Šodien cilvēki baznīcā skatās uz vīriešiem un viņi grib ieraudzīt tādu piemēru, bet tādu piemēru, kas būtu uzticams piemērs, paraugs tāds. Gal vyrai labiau geriau supras, kaip anksčiau buvo Mercedesas. Men will understand, in the past when you had a car, Mercedes, Pieņemsim, vīrieši sapratīs, ka, teiksim, agrāk pagātnē, kad jums bija Mercedes auto, Patikimumo garantas. you would say, wow, this is a guarantee of good quality. un jūs noteikti teikt, wow, tas tiešām ir kvalitatīvs auto, garantija. Kad būti pavyzdžių tai ir to garantu, tai mes pirmiausia turime turėti tikslą. So if I am to be a reliable example, I need to have a purpose. Tad, ja man jākļūst par tādu uzticamu piemēru, tad manī ir jābūt arī tādam, tādam mērķim, iekšējiem mērķim. Ne tikslą, kaip pasiekti karjerą, uždirbti pinigų. Not only how to get money, how to have a good career, not only this, I don't have this in mind. Un ar to nav domās tikai karjeru vai spēju nopelnīt naudu, nē, es to nedomāju tā. Bet tikslą, dėl ko aplamai mes darome tą, ką darome. But in general, why I do what I do?
Bet pamatā tas ir tā, kāpēc es daru to, ko es daru. Kad mumis pasitikėtų ir tikėtų, pirmiausia turime mes patikėti ir tikėti. Before people will see a reliable example, I need myself have strong faith. Pirms nekā cilvēki ierauga manī piemēru, uz ko raudzīties, tādu, uz ko paļauties, man pašam ir jābūt tādām stingram, spēcīgām ticībām. Tik tais tikėdami, galima sakyti, Dievu, mes įgauname jėgų. When man has faith in God, man finds strength within him. Ja vīrietim piemīt ticība Dievam, tad viņš pats sevī atrod spēku. Man asmeniškai buvo turbūt kaip ir daugelį jūsų tikėti Dievu, kurio mes nežinome. Ir dar būt tarybiniais laikais tai buvo netgi turbūt silpnumo pavyzdys eiti į bažnyčią ir prisipažinti, kad tu esi tikintis. Maybe men understand me like in the Soviet time, if you, man, said, I have faith in God, it was like a sign of weakness. Oh, you believe in God, you're weak. Jā, tad tie no jums vīri, kas ir dzīvojuši padomu laikos, jūs sapratīsiet, ka ja jūs tobrīd būtu pateikuši, ka es ticu Dievam, tad apkārtēji padomāt pie sevis, tas jau tāds kaut kāds vājuma mirklis viņam, tad vājuma zīme. Tai tas pirmas žingsnis ir buvo, kad norint tikėti, mes turim žinoti, kas ten vyksta, suprasti mes kaip vyrai. Tai man pirmiausia reikėjo išsiaiškinti, ir aš tikrai daug domėjausi, kas vyksta per mišias. Kas yra išpažintis, kas yra malda, koks maldos poveikis. Good man. So for me, the change came when I started to discover what Mass is about, what confession is about. Priekš manis visa lielā izmaiņa sākās tajā brīdī, kad es sapratu, ko nozīmē svētā mise, ko nozīmē grēksūdze. What prayer is about, how can I really pray? Kas ir lūkšana un kā es varu tiešām lūgties. Tai turbūt noriu pasakyti kiekvienam vyrui, kad turim turėti mes ir drąsos. So I want to say, I'm speaking, I feel like I should be speaking to man today. Tāpēc es saku, ka es jūtos, ka es vēlos runāt ar vīriem šodien. The courage. Un runāt tieši par drosmi. Tai mano buvo pirmas žingsnis atsiklaupiau ant kelių vidury bažnyčios. So what I did when this change happened within me, for the first time, I knelt down in the church. Un tas, kas notika ar maniem, kad tas mainījās, pirmo reizi bija tā, kad es nometos baznīcā uz ceļiem. Na ir viską patikėjau Dievui. And I said, okay, God, I give everything to you. I believe you. Un tajā brīdī es pateicu Dievam, Dievs, es pilnā mērā Tev ticu, un es pilnā mērā visu atdodu Tev. And I surrender. Un es pilnībā padodos Tev. Na ir turbūt nieko naujo nepasakysiu, bet kiekvieną dieną malda. Maybe nothing new, but now I pray every day. Tai iš karto Varētu teikt, ka ne viss uzreiz varbūt mainījās, bet es katru dienu vienmēr lūdzos kopš tā. Šią dieną net ir galiu pasakyti, diena, kuri buvo be maldos ryte, rožinę kiekvieną dieną kalbu, jeigu jo tik nesukalbu, iš karto žinau, kad šita diena buvo kita. For example, I can now tell difference. I can tell the difference. There are days when I don't pray rosary. I pray rosary every day, for example, beside other prayers, but when I don't pray, I feel it. There is something lacking. Un es uzreiz varu pateikt to atšķirību, ka kopš es sāku to darīt, tad katru dienu manā dzīvē lūkšanas un arī rožu kronis lūdzu katru dienu, bet ja noticis tā, ka es vienu dienu nelūdzu, tad es uzreiz jūtu un saprotu, ka es neesmu lūdzies. Tai ta pati išpažintis reguliariai ir mišios, tai keičianti gyvenimą. I go often to confession regularly and to Mass very often. Un es arī bieži un regulāri eju uz grēksūdzi un arī tāpat bieži un regulāri uz svēto misi. Ir kada mes turim tą pasitikėjimą, tada galim daryti bet kokiai situacijai, daleiskim kaip sūnus. Aš žinau, kad aš pirmiausia turiu atlikti pareigą ne dėl to, kad įtikti tėvams, broliams, tada kažką, bet kad aš suprantu, kad mane stebi, galbūt net turiu ir baimę prieš Dievą. Before I look at any of my responsibilities here on earth, I'm looking at God, and I know that He's my Father, and I have this, son, when son knows that Father is watching,
Un pirms nekā es jebkad, teiksim, dodos savos pienākumos, es pirms uzlūkoju Dievu, uzlūkoju viņu kā dēls, un es zinu to, ka Dievs uz mani, viņš man vēro. I know that God sees me. Es vienkārši zinu, ka Dievs man redz. Father, my good Father. Tēvs, mans Dievs, mans tēvs mani redz. Kaip vadovas buvau susifokusavęs taip pat į rezultatus, į pinigų uždirbimą, bet apleidau šeimą. When I was a leader in that governmental organization, I was focused on my tasks, on money, on all these material things. Un tagad es vēl biju vadītājs tajā valstiskajā organizācijā, ja, tad viss mans fokus bija uz darbu, uz maniem pienākumiem, tāpat arī uz naudas pelnīšanu. Ir kai pakeičiau savo fokusą, kad aš darau ne dėl pinigų, ne dėl karjeros, bet dėl kažko didesnio, aukštesnio. Now I changed my focus. I changed it, and I am not doing it for the money. I am not doing it for the material possession. I am doing it for something else. What I do. Un tagad esmu pilnībā nomainījis fokusu. Es vairs nedaru to priekš naudas vai tā kā kaut kādiem materiāliem labumiem, bet es vienkārši zinu, kā es to tagad daru. Aš, pavyzdžiui, atsisakiau bet kokių žalingų įpročių. For example, I renounced any kind of not very helpful habits that I had. Un es arī atteicos no dažiem tādiem neveselīgiem ieradumiem, kuri man bija. Po 2 metų sūnus pasakė, kad tėti, mes didžiuojamės tavimi, nors prieš tai sakė, kad tu nesi mums pavyzdys. And after 2 years of my new life, Un kad bija pagājuši 2 gadi kopš mans jaunās dzīves, one of my 2 sons, viens no maniem 2 dēliem, he says, Dad, before that, he was not respecting him, his son. bija tā, ka pirms tam viņa tā kā dēls īpaši viņu nerespektēja. And now he often says like, I am proud of you, Dad, I am proud of you. Kopš šie 2 gadi ir pagājuši, mans dēls man bieži saka, tēti, es ar tevi lepojos, es lepojos ar tevi, tēti. Kada sūnus norėjo važiavo į Ukrainą, karo dabar metu. My son is studying medicine, and he went to the Ukraine. He wanted to help in the hospital, in the part where everything is bombarded. Mans dēls, viņš studē medicīnu, viņš gribēja doties uz Ukrainu, viņš devā tā kā uz to tieši Ukrainas daļu, kur kalpot tur, kur ir visvairāk sagrauts. So he says, Dad, I want to help them. I'm going to work there. Viņš teica, tēti, es gribu viņiem palīdzēt, es gribu doties tur strādāt. Tai pirmiausia, aš meldžiausi dėl to, pasitikėjau Dievu ir kartu važiavau su juo. And so first I prayed a lot for him. Then I said, God, everything I give to your hands. And the third, I drove my son to the place. Pirmā lieta, ko es darīju, es lūdzu Dievu, otrā lieta ir tā kā es uzticēju, un trešā lieta bija tā, ka es aizvedu savu dēlu uz turieni. Tai turėdami tą pasitikėjimą, tą didesnę jėgą, mes tikrai galime tada ir duoti dėl šeimos, dėl tėvynės, dėl savo vaikų, dėl brolių. So once we have as man a strong relationship with God, then out of that we can give to our families, to the church, to our country. Tad, kad mums vīriešiem ir šīs spēcīgās attiecības ar Dievu, tad mums arī ir daudz ko dot gan mūsu ģimenēm, gan arī mūsu draudzēm un arī mūsu tautai. Todėl reikia pasitikėti ir nebijoti drąsiai žengti į priekį. So we shouldn't be afraid to trust in God, someone who is bigger than us. Mums nevajag baidīties uzticēties Dievam, kas ir lielāks par mums. Take courageous steps. Un tad spērt tādus drosmīgus soļus. Tai labai trumpai tiek. Okay. Shortly. Paldies.